Balcony. Yeah. Nuki. Īstenībā tas noformējums ir diezgan neitrāls, un augšā taisni ir saulība. Un tas vīrietis tur pa vidu varētu būt dievs vienkārši, dieva tēls. Vienīgi šeit ir tas, uz kancels ir tas krusts ar mocekli.
Let's stay on the wall, stay on the wall.
Dievs, tu, kas sagatavo tie, kas tevi mīlu, neredzams labums, ielai mūsu sirdīs tavu mīlestību, lai mēs tevi visā un ar visu ilgi, un tā sasniedzam par apsolījumu piepildījumu, kas ir augstāks par lietu, pēc kā spējam mūlēties, caur Jēzu Kristu mūsu kūrēm. Jūs novestu rūtības, bet lai mūsu izlīdzināšanu.
nonākšana šādā ļoti šaurā vietā ļoti daudziem ir kļuvusi par īstenībā par milzīgu ieguvumu. Jo tieši to nonāku, viņi beidzot sapratu. Tiešām tā,
miljoniem cilvēku to dara vienlaicīgi. Un mēs šie dievamā esoši. Katram no mums ir mūsu īpašā vajadzīga lūgums, Jēzus. Un šie visi lūgumi ir vienlīdz aktuāli viņa sirdī un viņa pati Dievam. Cilvēks Jēzus to nesā, bet viņš ir arī paties Dievs. Un par to, ka Jēzus ir šeit tieši visiem lūdzēji, visiem, kas viņu meklē, to ļoti jauk, ka man mums evaņģēlija tekst. Sinagogas priekšnieku meitiņa atrodas starp dzīvību un nāvi. Gribētu, ka tā šķiet ļoti sacīja Jēzus. Tagad iesvēt cilvēks vārkonas skaņas signālus un ātri un nekavējies, ka nav par kā. Bet tā nenotiek, ja Jēzus iet savā laikā. Dievs iet savā laikā un nepagadās mūsu mēģinājumiem viņu privātīs. Un tas ir cīvi. Liels ļaužu pūles ir ap Jēzu. Un visi šie ļaužu grib būt viņu klātbūtnē. Kaut kādā veidā kontaktā ar viņu. Un ar šo patiesību mums nāksies savienāties. Un ceru, ka beidzot arī priecīgi to pieņemt. Jēzus nav vārdēts tikai sinagogas priekšņiem. Priekšniekam viņa vajadzībā. Jēzus ir vārdējis visiem cilvēkiem visos laikos. Kristus gaita mums dažkārt šķitīs mūsu vērtējumā pārāk lēnā. Dažreiz mums liksies, ka viss jau ir nokavājis. Lūži kā toreiz, kad mājnieki nāc, lai pavēstītu, ka meitiņa jau nomirs. Bet tikai nesāksim būrnēm, bet atcerēsimies, ka Kristus sirdī visu lūgumu ir deguši un vienlaicīgi. Un viņš neatlaidīs nevienu, kas meklē pie izglābšanu. Tur nav žūlīgas izkalt Jēzu, ir kāda sirdī. Sirdī ar viņu zīvu šo vajadzību. Sirds ilgāk un lūgumu. 12 gadus viņu nomākus asimošanu. Asimošanu pēc jūru prasības līdzēm no zīmēja nešķīstīja. Un līdz ar to šī sievieta tā, kur lielā metā ir ārpus zīves norisē. Ārpus sabiedrības lielamā, arī no līdzgājas divkalpojumus, bet noteikti ieņem arī fizisku novājumu un dvēselē sagraustu. Bet kopš viņa ir dzirdējis par Jēzu, viņa ir mērķis. Ja viens viņu lielu dzīvi varētu dzirdēt, es jūtu dzirdēt. Nešķīst, lai esot pieķerties tam, kas šķīst. Vecāk devītus no slīmas atzīvības. Paldies Dievam, ar Jēzu ir jau sākums. Viņš nebaidās no pieskārieniem. Viņš nebaidās arī no tādiem pieskārieniem. Viņš jau tieši tādēļ nāca, lai mūsu grēmas vainas slimības paņemtu uz sevi. To visu nogādāju pie krusta. Bija vēl samārus ar viņu brūcēm. Mēs esam dzīvējami. Varbūt, ka arī tu esi. Tas ilgstoši ir cietušais cilvēks. Jūties atvērbīgs. Necīnīgs.
necienīgi savu vajadzību lūgu izteikt skaļi citu priekšā. Tad es teiktu, tad pieskaries Jēzum, par tavām sirds ilgām un vajadzību. Bet tā ir to ticība, ka tavs sirds klusais un cilvēkiem bieži vien apsvērtas lūgums ir deguši. Naktos viņa sirdi dara to ticību. Starp miljoniem cilvēku lūdzēju, tu neesi mazāk vērts, kā jebkurš no viņiem. Un šajā pat brīdī miljoniem cilvēku pie viņa vēršas ar savu lūgu vai lūkšanu. Bet tu neesi mazāk vērts, kā jebkurš no viņiem. Jēzus atpazīst tevi starp miljoniem cilvēku. Jo, lai arī citas savādi nebūtu, viņš jūt katru to mirkli, kad viņa glābjošais un cīdinošais spēks iziet no viņa, lai kādu izglābtu. Bet vienu vēl mēs pārmām pie Jēzus. Viņš nomanīja palikt anonīgi bez personas pieskārījām attiecībās ar tiem, kas pie viņa nāršušies vai nāruši. Viņš negrib, lai būtu tā. Pieskārās drēļu pīlē, kļūt dziedināts klāts. Nu labi, kā klusināts, kā lai klusu aiziet. Cienāt, ja Jēzus nekad nav veidojis glābjošu nebūtību, kurām pieskārojas, tiek dziedināts. Viņš neizdarīja savu drēļu gabalīgus vai šūnu vīrus, lai cilvēkam iesvedoties sacīt, lūk savu apģērbu gabalīgu no Jēzus, kļūt cietināts izklāvus. Ar katru, kas pie viņa nāk, vēršas Jēzus notipina personības attiecības. Protams, Jēzus varēja tās ievietīgi aizdiet, tik kā viņš nebūtu viņu pamanījis vai sajūts. Viņš to nedara. Viņš nekad to nedara. Skatījumā uz prominentiem cilvēkiem mēs dažkārt tā sakām. Viņš pagodināja mani ar to, ka ievēroja, ka pienāca sasējas pārties vēl līdzi. Kad sit, Jēzus pagodina vienu, kas pie viņa nācis. Jēzus ir tas labais mans, kura atzīst katrai labības nonākums neapskošanā situācijā un milzīgu vērtību. Un Jēzus ir tikai viens attiecību modelis skatienā uz mūžīgai izslāgtajiem, un tas ir personas satiecības. Jēzus cilvēku. Viņš vēlas vēl katrs, kas viņu dzīvinās, arī viņu personas pazīst. Un paliek šajās personas tajās satiecības savā dzīvē visā mūžībā. Lai katrs, kas viņu dzīvinās, ar sacību, nedrīk pīnus mani dzīvinās. Jēzus, kas ir Kristus. Un ja Jēzus kādu dziedinu, kad viņš tādā bija arī par Dievu, kas ir tāds mūžīgai dziedinu. Un man liekas, kas tik jauk un skaidri, kas man Jēzus atzīvotas vārdus sirdi, mēķi. Tāpat ticība tevi dziedinājums. Te jau mīra nesasāvuma sasā. Man šķiet, kas ir tik tuvi, tik mīluši. Tu neesi svešinīgs, bet Dieva mīlētāji vai arī tās. Tu esi Dieva izklāts, viņa ģimene, viņa draudze, pie viņa ļaudības mūši.
Nu, protams, vēl kādu brīdi atgriežu dzīvot no savu. Bet mēs visi cienātie, izlātie, pasaulē dzīvojam, taču nevajag šķiet no Kristus. Un mēs neesam, vislāk man šķiet, tomēr kaut kā dīvaini šeit, kas tā pasaulē, ka Kristus, lai tika dziedināšanas tam piedzīvojums. Mēs dzīvojam kā cilvēku šeit pasaulē, bet kā cilvēku, kuri nekad mēs neesam šķiet no Kristus. Nekad. Viņš ir tuvāk mums nekā mūsu pašu māru pie mums. Ar šādu ticību mēs tagad dzīvojam un esam šeit pasaulē. Un tagad mums varbūt gribētu sacīt, ja ir tik daudz laiku pasaulē šeit sanāk šo sirdi, tā jau mēs domājam. Meitiņi par to laiku ir mīlis. Es pieņem, ja es mums varētu atbildēt. Mīļie, man ar laiku nav kopēt. Man pieņem mūži. Kā cilvēku, ja es ir laika kopēšas, bet kā dieva vienlaicīgi, viņam laika kopēšu nav. Paldies Dievam, ka nav. Ar miljoniem cilvēku viņš var sarunāties vienlaicīgi. Un zinām, ka Dievam nav prātā. Veltīgi viņiem tik daudz laika, cik katrā mēs ir nepieciešams. Un tā tas notiek. Parasti drīzāk ir tā, ka mums nav laika priekš Dievs. Bet vienam priekš mums laika ir vienmēr. Un ar vienu lietu viņš neko nenogāja. Mums izsakās, ka daudz tas našķāk ir nogājās. Mēķini ir vienas, ko nu vairs. Pizīgi jāsaka, Jēzus, tu esi izsakās. Viņa māka nebīsies tikai tic. Vārnu, kas sacīja mērķinu sēnu. Tad es gribu jautāt, cik daudz Jēzus savu dzīves laikā uzmodināja no mieša. Cik daudz. Es uztikos evaņģēliju. Un evaņģēlija jums saka tikai dažu. Kādēļ ir viss? Tādēļ, ka tas nav Dieva dāvāts, un viņi primērā kārtīgi šodien pasauli. Tā kā pasauli ir. Tā nav Dieva primērā kārtīgi. Ja mazliet domāju, jūsu mājās būtu ar šādu, ja visi par kuriem mazliet būtu patriet un dzīvi. Un jūs paši domājat. Tikai pašas Jēzus uzmodināja mērķi. Kā sīvi, ka viņš ir bijis, kurā viss ir iespējams. Viņam viss ir iespējams. Vai tu to zini? Kā zīmi tam, arī kuriem mums ticētos, ka viņš ir Dievs, kas nav viena zīmī, kas nav viena mūčīgo zīmī. Lai tu saprastu un pīmēm, ka viņš ir nāks, lai ievest mums Dieva valstībā, kas ir mūžīgi. Un vienīgi tur patiesi vairs nebūs. Nevienas slimības. Un visi mūžīgo dzīvību ieguvušajiem vietas būs gan. Bet tas, kas mums šodien ir aktuāli svarīgi, ka
piesauc mani bērnu laikā, kad es izglābšu tevi, un tev būs mani gudrība pār no 15. psalma. Aizdodam arī par tēvēm un apkārt, viņš atrodas slimnīcā, lai Kristus labais un šēlsirdīgs cilvēks kāds notiek arī pie viņa, un lai Kristus iedināšana ir viņam klātas uz. Tik pie Dieva es rodu Dievu, no viņa mans glābiņš pār no 72. psalma. Un arī pieminēšana. Ikvienam ir jābīs, jāstājas tā kuru priekšā, un viņa labi iedāja, viņa pārlīs. Šī gada 26. jūnijā, un šī gada aizstājas tā kārtais vīrs, nēvs un vals, un augs, uldis vai nops, cīrs 1937. gada 18. martā. Viņa dzīvestībā piemīt māstāce ar ķīmē. Bībelē lasām vārdus, pie kā mēs iesim, tev ir mūžīgās dzīvības vārdu, tā sacīja apustulis Pēteris pēc Jēzu. Lūksim mīļi. Šī gada Dievas cīnās debesu nāks, pateicinās Dievā, iesveidot šo paldies, ka tu mums visus esi vadījuši ārlīt sārkās un sveikļīt. Paldies, ka mums par to. Esi palīdzējis stāvjus pretī katram jaunam, kungs svēt, kaut kā žēlastīt un tavu sveikļījuši pārkārt. Mēs lūdām mums sveikļīt galvas, visus par šodien dienam. Palīdz Dievs, ka mēs varam pazemīt, bet drosmīt. Nāk pie Tēsa ar saviem lūkumiem, tos uzticēt Kristu un plāniem. Palīdz Dievas, ka mēs varam nākt ticībā nešaubojoties, ka viņa sirdī un viņa dienas svātībā ir mūsu katru lūku un mūsu vajadzības. Palīdz Dievas mums uzticēties, ka viss notiks tā kā viņš to grib īstajā laikā un īstajā brīdī. Paldies mums, ka varam būt droši un nešaubīt, ka viņš ir nācis, lai mūs izglābt ne tikai dzīvē, bet mūžīgai dzīvībai. Palīdz tieši galvā mums visiem turēties un nekad neatkrist un neatslāt. Mēs lūdzam tavu svētību arī visai mūsu baznīcai, Utrestai baznīcošai mūsu senam. Mēs lūdzam svētību arhibīskapu. Bīskaps, dāmastas mācītājus, palīgu mācītājus, evangelistus, lektorus, diakonijā